Kroku. Nē. Zīlums. Arga nav loda. Līna. Es redzu, ka vakaram nevaru uzticēties. Tā kā man bija aizdomas. Labi, ka krabis to snaiperu paņemciet visi. Tu uz ilgu aizbrauc? Kā tu gribētu? A kas tur taisa karjerās? Šau kāds mūsējais? Ir vēl jautājumi. Man ir reāls piedāvājums, kā likvidēt Zīli. Pusnaktī būšu tev pakaļ, šonakt tavu maiņa. Jā, labi. Cik tu gribi par makaru guldīšanu pavēnī? Tu beidz. Tu zini, ka es ar tādām lietām nenodarbojos. Bet var jau izdarīt tā, ka to zini tikai tu un es. Vēl viens dāvs, mūsu saknes lai paklusē. Sliekšnis ir tavs, kam nenāc šai pusē. Kāpēc man atzīties, vecums vai var mainīties? Tu man nejūtu, nedzirdu, bet tu zinu par daudz. Lielais tukšums, iekšu brauj. Lai stumu. Tā kā es stumu. Vot pats vainīgs, vajadzēja visu bāku izdedzināt. Aha. Jo pats gāzē tagad tāds muļķis. Es vienkārši paļaujos uz instinktiem. Ja man iekšējā čūska teica brauc, tad es arī brauc. Davai iekšā čūska, liec čūska. Mano deli. Kur šo? Dzirdi mašīnu? Jā. Tā nav pasta mašīna. Pa Mošku Lorenzu. Tā. Ko tu pagriezies? Visu pārsteigumu sabojāji. Pēter, es zinu, ka tu katru sestdienu nesi puķes. Un jau pēc puķu smāžas es saprotu, ka tās esi tu. Nu tad pieņem no visas manas sirds. Lūdzu. Labi. Vāzi paņemšu es, ūdeni ieliešu es. Skatās, es sāku uz sestdienās strādāt. Jā, makaram jānodod atskaite. Par to, man liekas, vajadzētu uztraukties vismazāk. Vispār tu man esi tāda apzinīga, darbīga. Pabeidzu. Kā vispār iet firmā? Plusi, mīnusi? Jā, pateicoties tev, situācija ir laba, jo mēs uzvarējām tajā konkursā. Makars būs apmierināts. Kāds tapība, viņš būs apmierināts vai nebūs apmierināts? Tur vēl ir direktori, tur ir vēl valde, kur tu strādā. Santa, panāc šo. Līdz tos dokumentus mierā. Nāc. Kur? Tev uz dīvānu. Kas notiek? Sēdēs.
Klausies, Zīle, tev tiešām nav par ko uztraukties. Meitenes tev drošībā, es jau viņām tur noorganizēju istabu. Viss tur ir kā vajag. Un tā pa perimetru kameras saliktas, tā kā viss tiek ierakstīts konstanti. Mēs ar mežēni vēl visu laiku taisam perimetru apskati, vienkārši piestam. Tā kā tiešām viss būs kārtība. Ja kas, nevērtē vīri pēc sapurs, jā. Es varbūt neskatos pēc kaut kā baigā kuļa, bet es arī var sadot pa muti, ja vajag. Nu, tev varbūt nē. Bet, nu, tu saproti. Vispār man viens stāsts ir. Es pret 500 čokiem. Nu, man gan vēlāk pievienojas brački. Un stāsts 5 čoki uz riteņiem. Baigie kuļi. Nu, to pēc tam. Čau, Lērens. Čau, boss. Nu, kā mana fazenda? Viss kārtībā, normāli. Elijai patīk daudz vietas esot. Nu, redz, tas galvenais, ka sievietēm labi. Ko izdarījāt ar to šāvēju? Nu, ko vajadzēja ar viņu izdarīt? Nu, neko neskaties tā. Nu, atlaidām, viss kārtībā. Tas būtu milzīgs grēks. Vakar cilvēks bija. Nu, protams, nu, kā gan cik. Tādā pakaļā esam, ka vienkārši... Nu, es neteiktu, ka ir tik traki. Es te padomāju. Krabi, man bija minītas mašīna atnesis. Rimi. Jā. Skaidrs boss, perimetrs. Eju. Varbūt tu ļaus man tagad kaut ko padomāt. Citādāk realizējam tavus fantāzijas un kur mēs esam. Zīlē, es iešu taisnāko ceļu. Santa, tu jau kādu laiku esi, nu, pusgadu, jā. Pusgadu tu esi mana ceļa zvaigzne. Un te tev būs viena cita maza zvaigznīte. Santa, kļūst par manu sievu. Pēter, es nezinu, ko tu teikt. Neatbild neko, vienkārši. Dod savu apliecinājumu. Tagad es atceros, ka tu esi prokurors. Apliecinājumu. Tātad mana izvēle ir lēmums? Pilnīgi pareizi. Tad, vai tu kļūsi manu sievu? Ko tu klusēji atbildi? Man vajag padomāt. Labi, cik ilgi? Dienu, divas, trīs, nedēļu? Trīs sekundes. Trīs sekundes. Viens, divi, trīs. Es piekrītu. Pēter, cik skaists gredzens. Bet saprotu, ka mēs varam precēties tikai pēc pusgada, kad būs... Pagājis gads kopš man tā bērēm. Protams. Es uztaisīšu kafiju. Mums beigsies kafiju. Labi. Tad es aizbraukšu pakaļ. Es varu aiziet. Tad braucam kopā. Es gribu pastaigāties. Labi. Salabos dušu. Atkal. Jau atkal. Fantastiski. Vienkārši fantastiski. Tātad sadrināšanās beidzas ar tehniskām problēmām. Beidz. Es to mīlu. Opiņā? Kādu cilvēku, ko? Tu biji tā notinies, ka tev Batmans neatrastu. Kur tu biji? Bišķi vajadzēja padzīvot klusumā. Jo? Kaut kas notika? Ķēniņš ir dzīvs. Ko? Tāpēc arī notinās. Ko tur mūldi? Mēs taču paši redzējām, viņš ir miris. Tu domā, ka mēs tā stāvētu, ja viņš būtu dzīvs? Pamodās. Pamodās, uzpīpēja aizgāja mājās, ne? Ko? Kur tu šito rāvi?
Čēniņš šoferis izstāstīja. Šoferis pabiedēt tev gribēja. Iznes cauri. Labi, Tyson, davai beidz muldēt, ok? Ja ķēniņš būtu dzīvs, tad es būtu šita te pie zivīm kodā konteinerā. Tu labāk ievelc vēderu, pāelpo, nomierinies bišķiņ, dzīvo mierīgi, ok? Apmot pāris šeptas jānokārtam vēl ir. Jā, te Hans. Es esmu brīvs, kur tiekamies. Apmot pāris šeptas jānokārtam vēl ir. Jā, te Hans. Es esmu brīvs, kur tiekamies. Jā, Hans, sapratu. Es zinu to vietu, jā. Es piebraukšu. Tu redzi, viss kārtībā. Viņš to darīs. Prasa priekšumās. Nekas nav kārtībā, sapratu? Dzīlē, taisnākais ceļš. Nevajag man tev taisnāko ceļu. Un ko nevajag? Viņš ir makara apsardzē. Un tādiem idiotiem kā Hans vajag tikai naudu. Baigais profesionāls viņš ir. Nogalina nedēļas nogalēs un ko pārējā laikā strādā grāmatnīca. Jā, grāmatnīca, tāpēc viņam arī vajag naudu. Un nesaka man neko vairāk. Noraks beidzot makaru. Kas zvanī? Daudz zinās, ātri vecis paliks. Čau. Jā, sāprati iebraukt pēc Artūra. Jā, davai būsim. Lorenz, aicina uz laukiem, tur zīles. Cep šašļiku, sveči. Labi, braucam. Jā, bet sākumā pēc Artūra jābrauc. Mēs jau tu pārāk ilgi stāvam, braucam. Kas tu? Tu baigi, ka makars uzbruks? Taču mēs viņam neesam vajadzīgi. Santa? Santa? Santa! Čau! Čau! Sen neesam tikušies. Es bieži domāju, kā tu iet. Paldies, labi, kā tev. Izskatās, ka miesas sarkas vēl promēr ar tevi. Vai tad es varu citādāk? Nu jā, miesas sarkas. Es pirms gada arī biju tos miesas sarkas. Zini, Rināli, paldies, ka tu biji tik smagā dzīves brīdī kopā ar mani. Kā tev tagad iet? Viegli vai grūti? Viegli? Jā? Savādi. Kāpēc? Tu taču tēvu zaudēji. Es domāju, pēc tādas zaudējuma nevar būt īsti viegli. Es atceros, kad es mammu pazaudēju. Zini, man jāiet. Man jānopērk kafija. Nu, es to varu izmaksāt. Nē, paldies. Man tiešām jāiet mājās. Iedos man savu jauno numuru. Kam tev? Es nākamdēļ piezinīšu, varbūt tev nebūs ko darīt. Paldies, man būs ko darīt. Es precos. Un jā, tā kā randiņiem man nav laika. Apsveic. Paldies. Paldies tev par visu. Lai veicas. Labi, es tevi neaizkavēšu. Lai tev laba diena. Santa! Ja tev kādreiz ir kaut kādas problēmas, tu vari man zvanīt. Es vienmēr esmu gatavs palīdzēt. Ko tu stāvi? Davai, lec iekšā, brauc. Ko tu ņirds? Esmu vienmēr gatavs tev palīdzēt. Nu jā, stulbi pateicu, tāpēc jāņirdz. Nu, blīni, viņi dzīvo ar prokuroru, kurš gribēja iesēdināt Lorenz. Es zinu. Davai gāzēm.
Vai kur ir varonis? Tu izkāpiši. Labi. Viens nevarēja atbraukt. Atkal kaut kāds priduraks jāņem līdzi kaut. Nu neburks, kāp iekšā. Nu, ir kādi jautājumi, vai viss skaidrs? Viss paliks starp mums. Nu, tas būs zirgam ir skaidrs, protams. Simtpiecdesmit gabali. Cik? 150. Solīja 200. Tā kā izdarīs darbu. Pagaidām nav. Ierots vajadzēs. Cieru tak nekapāšu. Tīrs, uzticams. Trīs šāvieni, ceturtais kontrolšāviens. Tu gan biji ilgi prom. Duši sataisīji? Kaut ko jau turēs. Varbūt labāk jānopērk jaunu. Tērēt naudu par šitādām lietām? Grādzinām tev nebija žēl. Priekš tevis man nekas nav žēl. Kur tu tik ilgi biji? Es nejauši satiku Kūperu. Tāpat tu viņu redzēji pirmo un pēdējo reizi. Kā tu domā? Viņam draud 10 līdz 15 gadi. Kāpēc? Tāpēc, ka par viņu ir lieta. Mēs vācam pierādījumus. Kādus pierādījumus? Labi, nāc līdz. Nu, ko? Redz, cik daudz sakrāts. Kāpēc tu jums tur tēnēms darbā? Tāpēc, ka tā ir mana personīga izmeklēšana. Tas būs kā tāds sprādziens. Vēl trūkst tikai pašu kontrabandas faktu, un tad visus aiz restēm. Man zvana telefons. Tu esi gatava? Davai, braucam. Es nebraukšu. Kāpēc? Nu, ko es tur darīšu vīriešu kompānijā? Bet tur būs arī Nelī. Nu, tad pasveici viņu. Kur Mildiņa? Jā, šanā. Porši. Santu satiku. Porši parunājām, neskatoties to, ka viņi dzīvo ar prokuroru. Ak, tad nevar aizmirst, jā? Neko tur neaizmirst. Tie ir meli, ka šņabas nepalīdz aizmirst. Tu dzer, izjūti riebumu pret sevi, un es aizmirstu, kāpēc dzeri. Nemelo. Dievs! Nu, kā iet? Tu zināji, ka tajā skapī tie ir bruņurūpucis? Es nebrīnos, te viss kaut kas ir. Labi, vismaz es priecājos, ka mēs esam starp cilvēkiem.
tas ir slikti? Nē, tas ir ļoti labi, jā. Tā, ko es varu iznest? Tomātus, jā. Vai. Davai, ātrāk! Čau! Šodien nekādu nopietnu bazaru, tikai pa vecinēm. Davai pie galda. Davai. Kur Artūrs ir? Da nezinu, uzmeta mūsu ģimenes problēmas. Idiots. Kādas problēmas? Ne, tur ir kaut ko čīksti, kaut ko negribēja braukt. No, ieradās! Tu kavē? Uz nakti visi durvi slogi ciet, mēs man līdzi braucam, daudz darba. Čau. Mhm. Tev vajadzētu saimnieci. Kurš tad man tādu klibiķi ņems? Gan jau. Es domāju, ka gribētāji netrūktu. Labi, padzērtēju varu doties. Tad tu tā arī par akcijām man neko nepateici. Es nedomāju, ka tev uzreiz ir tāda nauda. Man vienkārši vajadzēja saprast, vai tevi tāds piedāvājums interesē. Tad tu... Pārdos, aizbraukši. Es vēl nezinu. Redzi, mani kā sievieti tas celtniecības bizness maz interesē. Gaidīt dividendes, tas ir ļoti garlaicīgi. Saprotu. Bet, zini, nevajag tev lauzīt galvu, tev nevajag neko rēķināt, skaitīt. Es zinu, cik es tev varu piedāvāt. Cik? 10. Vairāk es nevaru savākt. Labi, es padomāšu. Zielas. Tad es pavadīšu. Nē, nevajag. Tad jau laikam uz sazināšanos. Laimīgi. Kam nenāc šai pusē?